Standarta dienas režīms, savas pēc pašu vēlmēm iekārtotas istabiņas, lauku vide un svaigs gais. Tā varētu raksturot biedrības cerību spārni vadīto grupu māju cēsīs. Tajā šobrīd dzīvo 10 iemītnieki ar dažādu garīgu raksturu traucējumiem. Piemēram, Vīneta 12 gadus nodzīvoja pensionātā, izgājusi speciālo apmācības programmu dzīvē grupu mājā un nu jau 2 gadus atrodas šeit. Šodien labāk ir. Un te daudz ko iemācos, cepumus taisu. Un tāpat tās pa vakariem es arī adu šitās te sedziģes un paklājumu pati nodīju. Arī Eriks, kurš priecājas par kanisterapijas suņiem, kuri nereti ierodas ciemos pie grupu mājas iemītniekiem. Pastaigājamies viņiem, pabarojam, paķemējam. Un Inta, kur aizraujas ar savas istabas iekārtošanu un rokdarbiem. Zveķi sādu pēc veikalā, šitādas te lielā. Jau trešai gads saviem, kamēr dzīvoju. Viņi paši rūpējas par savām istabām, nosedz komunālo rēķinu pakalpojumus, gatavo ziemai konservējumus. Lai arī šeit nav vairs tādas aprūpes kā sociālos aprūpes centros, uzraudzība te tomēr ir. Taču dzīve grupu mājā ir kā starpsols turpmākai iespējamai dzīvei ārpasaulē bez jau kāda atbalsta. Daudziem no viņiem snauži iekšā mazais ģēnijs ar savu radošo fantāziju un krāsu pasauli, kas izpaužas viņu darbos, rokdarbos un mākslas veidojumos, tā saka palīgi grupu mājā. Viņi dodās uz savu darbu, apgūt prasmes, darba prasmes, kā kuram, kurš apgūst no jauna, kurš nostiprina esošās. Tas gala rezultāts ir jēgpilns, viņš nonāk veikalā, nonāk pie kāda. Rokdarbu telpā top adījumi, tamborējumi, filts priekšmeti un sveces priekš rokdarbnieku veikaliem. Miers, klusums, apkārtrosība šeit, darbs. Kustība. Savukārt amatnieku telpā centra iemītnieki veido māla keramikas un tamlīdzīgas tehnikas priekšmetus. Cilvēki pēc remonta vai kā dod mums krīzes vai kam paliek pāri, tad mēs viņas sadauzam un līmējam ar tādu līmu pie puķipodiem. No sākuma nav tik viegli tos kalviņus piemeklēt, jo viņi ir daudz ļoti. Šitie vispār no māla atgriezumiem taisu priekš rotas lietām. Pacietību pietiek vispār strādāt. Taču visvairāk viņiem pietrūkst tuvinieku siltuma, uzmanības un satikšanās reižu. Nu, viņiem nav svarīga dāvana, viņiem ir svarīgāks, ka tu veltītu laiku un ar viņu parunātos un uzklausītu viņu. Tas ir daudz, daudz svarīgāk. Ir tādi, kuriem ģimenes nav, un ir tādiem, kuri ģimene nav izveidojies tas kontakts. Gribēšana ir pēc tā ģimeniskuma, bet vai ģimenē vai nav laika, vai neizprot, cik ļoti svarīgi tam cilvēkam ir, nu, ir ļoti dažādi. Tālāk vislielāko atbalstu iemītnieki ikdienā gūst pie paša personāla. Mirš paldies cerības pārniem, eņģeļas pārniem. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.